Labvakar, mīļie draugi! Prieks jūs atkal redzēt tos, kas esat klātienē šobrīd Facebook tiešraidē un arī tos, kas vēlāk skatīsies šo ierakstu neklātienē. Kā jūs redzat, mēs turpinām darboties pirmdien vakaros un vismaz šovakar, pirmdienas vakarā, visi Rīgas Lutera draudzes mācītāji esam ierindā pie labas veselības, un es ceru, ka tas tā turpināsies arī turpmāk uz priekšu. Šī vakara tēma būs veltīta, protams, netiešā veidā visiem šiem notikumiem, kuriem mēs ejam cauri, bet varbūt, ka mēs varētu iesākt ar īsu lūkšanu. Mīļais dabas Tēvs, mēs Tev tiešām pateicamies, ka Tu mūs esi apveltījis ar šo neparasto iespēju, ka mēs varam būt kopā, ka mēs varam būt kopā ne tikai savās domās, bet ka mēs varam arī patiešām sazināties, patiešām viens otru ieraudzīt, viens otru piedzīvot. Un arī šovakar mēs ieliekam tavās rokās. Māci mums to, kas mums katram ir jāiemācās caur šo laiku, caur visiem notikumiem, kas šobrīd ar mums notiek. Vadi tu pats mūs tagad un vienmēr. Esi mūsu vidū. Tur, kur mēs katrs esam. Tad, kad mēs esam pievērsti Tev, mēs esam pievērsti tam pamatam, kas mūs visus vieno. Palīdz mums to izjust. To lūdzam caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Nu tā tad, draugi, mēs arī paši savā starpā diskutējām par to, ko īsti šajos vakaros turpmāk runāt. Kas ir aktuāls? No vienas puses ir tā aktualitāte, kas mums visiem ir skaidri zināma, kur visticamāk lielākā daļa mēs ikdienas sekojam līdzi vīrusu izplatībai, saslimušo skaitam un tam līdzīgām lietām. No otras puses dzīve turpinās, un tāpēc jau mums nav jāpārstāj domāt par arī kādiem teoloģiskiem jautājumiem. Un viena tēma, kas izkristalizējās mūsu sarunā, bija apstākls un fakts, ko mēs pamanījām, ka šo visu esošo ierobežojumu laikā baznīcā mazliet vairāk nekā parasti, varbūt pat arī ciešanu laikā, tiek runāts par gavēni. Turklāt šo praksi, vai prakšu kopumu, vai šo jēdzienu, kaut kā sasaistot un attiecinot uz tiem ierobežojumiem, kurus mēs šobrīd piedzīvojam. Mēs paši esam šādā veidā par gavēni jau kaut kādos kontekstos runājuši. Es to redzu, ka to dara arī citi mācītāji un garīdznieki, arī citās konfesijās, arī augsta līmeņa konfesiju un baznīcas vadītāji. Proti, runājot, piemēram, ka gavēnis, lūk, ir atturēšanās no iešanas uz baznīcu vai atturēšanās no vakarēdiena un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Un man personīgi, un kolēģi gan jau arī izteiksies, man personīgi tas ir radījis tādu nepārāk labu sajūtu, ka šis jēdziens gavēnis, tiek mazliet, tā kā manuprāt, mākslīgi paplašināts, lai attaisnotu šī brīža prakses, šī brīža stāvokli, kāds tas baznīcā ir, un tā bīstamība, kā mēs arī runājām pirms mirkļa, varētu būt tajā, ka tad, kad mēs reiz atgriezīsimies, un jācer, ka tas notiks pēc iespējami drīz, ka tad, kad mēs atgriezīsimies atpakaļ, puslīdz normālā ikdienā, ka mēs šo jēdzienu gavēnis būsim izstiepuši tik pārāk plašu, ka būs pagrūti to piemērot tai līdzinējai klasiskai praksei, kāda tā ir bijusi. Vai es apmēram pareizi atskaņoju to, ko mēs savā starpā runājām, un varbūt tad kāds no jums varētu mazliet ieskicēt mums visiem, ko tad nozīmē gavēnis vai ko ir nozīmējis gavēnis līdz šim tādā klasiskā izpratnē, tīri vēsturiski un
kā mēs šo jēdzienu šobrīd varbūt paplašinām daudz plašāk, nekā tas ir bijis līdz šim domāts. Nu jā, nu man jau liekas, ka cilvēkiem ir ļoti liela tendence mēģināt atrast jēgu visā, kas viņa dzīvē notiek, arī tādos dramatiskos notikumos, kuri īstenībā ir vienkārši šokējoši. Mēs mēģinām kaut kādus jēgas elementus atrast, un tad viens no veidiem ir, ka mēs kaut kā tās paralēles vai kaut kādas tādas līdzīgas lietas valkam kopā, un tad mēs caur vieniem notikumiem vai vieniem jēdzieniem mēģinām izskaidrot otrus. Un man ir jāatzīst, ka man arī pirmajā brīdī likās, lūk, vai ne, tieši līdz lieldienām ir izsludināta šī te ārkārtas situācija, un tas nozīmē, ka nu, dziļi simboliski, ja, ja kādreiz gavēšana no, nezinu, no kaut kādām patīkamām lietām bija tāda cilvēka individuāla izvēle, tad tagad mēs kā visa sabiedrība esam, zināmā mērā, spiesti atteikties no tā ierastā dzīves ritma un pāriet kaut kādā citā ritmā. Bet, protams, tev ir taisnība, ka ikreiz, kad mēs piesaucam šādas paralēles un mēs mēģinam tādus ļoti lielus dramatiskus notikumus, un tā ir arī mana sajūta, ka tas, kam mēs šobrīd ejam cauri, ir notikums vai notikumu kopums, kurš izmainīs šo realitāti mums pat vēl nesaprotamos ļoti tālajošos veidos, ka tad, kad mēs uz to tādiem milzīgiem globāliem notikumiem ļoti ātri gribam atrast analogus un kaut kādus jēdzienus, ar ko to izskaidrot, tad tur ir tiešām ļoti lieli riski. Un es domāju, ka jā, šis ir gavēnis, tādā nozīmē, ka gavēnis tas nozīmē kaut kādu izmaiņu ikdienas ritmā, tas nozīmē kaut kādu dzīves ierobežošanu, lai, piemēram, fokusētos uz kaut kādiem garīgiem jautājumiem. Kā tas ir vēsturiski, tu jautāji, kā tas ir cēlies, tas vēsturiski ir cēlies tieši kā gatavošanās lieldienām, kā tāda īpašas. Tāds sagatavošanās process lieldienām, kas tā kā palīdz vēlāk arī cilvēkam to kontrastu labāk piedzīvot. Bet es tev piekristu, ka principā mums ir ļoti, ļoti jāuzmanās, un tā ir arī mana sajūta pēdējās dienās, ka patiešām mēs esam liecinieki notikumam, kurš ir tikai pašā sākumā, un kura nozīme, kura jēga atklāsies tikai pakāpeniski. Un es arī domāju, ka klasiskā nozīmē gavēns jau ir kaut kāds process, kurš beidzās, un tad atkal atgriežās tā iepriekšējā situācija. Mēs pārtraucam gavēt, atnāk lieldienas, un tā dzīve atkal atgriežās tur, kur viņa iepriekš bija. Bet šeit ir pilnīgi citādāk, jo mēs neatgriezīsimies tādā dzīvē, kāda viņa bija līdz šim. Tas, pa ko Induls, ko piemin, tās pārmaiņas, tās izmaiņas būs tik tālajošas un mums vēl nesaprotams, ka izmantot šim, kas tagad notiek šo vārdu gavēnis, nozīmē kaut kādā ziņā viņu pazaudēt. Jo tad, kad tā situācija kaut kā normalizēsies, tad mēs atapsimies, ka mums vairs nav tas, ko mēs varam saukt par to gavēni, jo mēs bijam ielikuši šajā vārdā pārāk daudz un varbūt pat tik daudz, ka tas tiek viņš vienkārši pārpuis un balons izčākstē. Un mūsu diskusijā mazliet pirms, tā sakot aizkadrā, vēl pirms šī pasākuma sākuma, tu lietoji vārdu un sacīji, ka tas, par ko mums būtu jārunā šajā laikā, ir varbūt netik daudz, ka šis ir gavēnis, bet ka šis ir patiesībā zaudējums. Ka mums ir jāskatās uz to, kas notiek, un jāmēģina aprakstīt to, kas notiek nevis caur gavēņa perspektīvu, kā tu pareizi sacīji, jo gavēnis beidzās, gavēnis ir temporāls, tas ir laika, tāds īsa laika nosacīt jautājums, un tad iestājas atkal ikdienas dzīve. Bet šeit mēs patiesībā kaut ko zaudēsim un varbūt pat neatgriezeniski zaudēsim. Tas ir viens. Es domāju, ka tā ir viena perspektīva, caur kuru mēs esam aicināti šo situāciju raudzīties. Proti, saucot to par gavēnu, patiesībā mēs joprojām dzīvojam noliekumā. Mēs gribam pateikt, ka šis viss vienā brīdī beigsies 14. aprīlī vai 14. maijā vai kādā citā datumā, un dzīve atjaunosies tāda, kāda viņa bija līdz šim.
Tādā ziņā mēs dzīvojam tādā kā noliekumā, saucot to par gavēni. Tas, kas notiek, ir, ka mēs zaudējam. Un mēs zaudējam mūsu kopības iespējas, mēs zaudējam ierasto, mēs zaudējam viskaut ko tādu, kas līdz šim mums bija pašsaprotams. Un tikai tad, kad mēs mēģināsim apzināties to kā zaudējumus un sapratīsim, ka tas, ka mēs ejam cauri, ir klasiskās lietas, kas saistās ar to, ko cilvēks piedzīvo vai sabiedrība piedzīvo, kad viņi piedzīvo zaudējumu. Tad mēs arī labāk sapratīsim savas izjūtas un savas domas un savus iekšējos kaut kādus procesus. Bet tā otra lieta, ko es iedomājos, ir, ka droši vien es ieteiktu uz šo krīzi skatīties kā uz pārmaiņu krīzi. Proti, tā nav krīze, kā piemēram cilvēks, nezinu, salauž kāju, viņam tā kāja sadzīst, un pēc viņš atkal skraida apkārt. Šī krīze ir krīze, kas ved mūsu cauri kaut kādai sliekšņu telpai, kas ved mūsu cauri kaut kādām lietām, kuras mums ir miglainas, kuras mums ir tumšas. Un tad, kad tā krīze būs beigusies, un neapšaubām viņa vienreiz beigsies, mēs būsim nonākuši jaunā pasaulē. Mēs, kā teikt, neatgriezīsimies atpakaļ tajā, kas bija. Mēs nekļosim tādā ziņā atkal veseli, bet mēs būsim dziedinātāki nekā līdz šim. Un tas ir tas, ko es jau arī minēju, ka man tā iekšējā izjūta ir, ka mēs izdzēsim no šī visa kā labāku cilvēku un labāku pasauli, bet nevairs tādu pašu cilvēku un nevairs tādu pati pasauli. Ir labi ar to kameru. Tiešām nekas nav jāmaina. Mēs skatāmies tiešraidē, ja mēs būsim tuvāki, tad mēs vairs neredzēsim kolēģus. Mums jau aizrādīja, ka mēs neesam pietiekami tālu viens no otra, bet mums jārunā skaļāk, to mēs varam mēģināt, protams. Jā, kolēģi, bet kā tev pašam tā sajūta par to gavēšanu un par to, ko šis process varbūt mainīs mūsu dzīvēs? Kā mēs varam iet uz priekšu? Nē, nu redzi, tāpēc es saku, tas, ka mēs lietojam šo jēdzienu gavēnis un attiecinām to uz procesiem, ar kuriem varbūt agrāk normālos apstākļos baznīcai nebija jāsastopas. Jo šis gavēnis, šis jēdziens, šī parādība, šīs prakses ir rezervētas, nu, ja tā var teikt, citām situācijām un citai realitātei. Man liekas, ka mēs ar to, kā jau Linārds sacīja, mēs ar to tik ļoti izmainīsim šo jēdzienu, ka tas kļūs vienā brīdī vienkārši nelietojams vairs, nu, nosacīt tajos ikdienas normālajos apstākļos. Jo šī ir ārkārtas situācija. Un, protams, kā ārkārtas situācija, tā ietekmē mūs visus. Es domāju, tā radīs mūsos izmaiņas, mūsu uzvedībā, mūsu domāšanā, kā mēs izjūtam apkārtni, kā mēs izjūtam viens otru. Lūk, atliek mums apsēsties mazliet tuvāk viens otram, kā cilvēki jau pamana to, ka mēs esam mazliet tuvāk nonākuši. Ja? Atliks kādam nošķaudīties telpā vai ieklepoties, mēs uzreiz dzirdēsim to, vai ne? Mēs kļūsim jūtīgāki uz kaut kādām sociālām norisēm, kurām mēs agrāk nepievērsām uzmanību. Un es domāju, ka tas radīs, un jo ilgāk tas notiks, jo ilgāk šis stāvoklis vilksies, jo tas radīs paliekošākas izmaiņas mūsu sociālajā uzvedībā, kas neapšaubāmi ietekmēs arī mūsu kā reliģiskas kopienas, kā draudzes, kā baznīcas uzvedību. Un tāpēc, man liekas, bija svarīgi šovakar un ir svarīgi šovakar parādīt, ka gavēnis ir garīgu prakšu kopums, kas ir saistīts ar manu regulāro garīgo dzīvi, kādu to līdz šim mēs klasiskā nozīmē esam sapratuši, ar kaut ko, no kā ir vērts atteikties savā garīgajā dzīvē, lai kaut ko dziļāk saprastu, kaut ko dziļāk piedzīvotu, bet
tas, kas te notiek šobrīd īstenībā, ir nevis lūk, garīga prakse, bet te ir krīzes situācija, kurā mēs zaudējam to varbūt vissvarīgāko, kas mums kā cilvēkiem ir, pieder, tā ir kopība pati kā tāda. Jo mēs esam pieraduši kā sociālas būtnes pie fiziska kontakta, pie fiziskas saskarsmes, pie fiziskas satikšanās, pie fiziskiem pieskārieniem viens otram. Un tas ir kaut kas, kas mums tiek liekts šobrīd vairāk vai mazāk. Un tad ir lūk tas jautājums, kas ir tās prakses, taiskaitā kopā sanākšana, taiskaitā vakarēdienas svinēšana, kuras bija Jēzus laikā, kuras bija baznīcas pirmsākumos, un vai tas ir tieši tas pats šodien, un vai tas ir tieši tas pats ārkārtas situācijā? Bet es jau gribēju mazliet papildināt, proti, mēs šobrīd nezinām, kad šo, ko tagad zaudējam, varēsim atgūt, un vai mēs varēsim atgūt. Tas vēl nav skaidrs, un tāpēc atkal tā mana līdzība, ko es jau svētdien minēju par to neapdzīvoto salu, ka proti vienā brīdī tu nevari patērēt visu enerģiju gaidot to kuģi, kas tev izglābs, ka tu līdz tas viss beigsies. Tu saproti, ka tu esi zaudējis to līdšanējo, un tu nezini, ka tu viņu atgūs, un tāpēc es drīzāk domāju, ka mums ir jāiedomājās, bet kā tas būtu, ja mēs nekad neatgūtu vairāk līdz šim parasto, ierasto kopību. Kā tas būtu? Jo tā varētu būt vien tāds veids, kā uz to skatīties, nevis tagad kaut kāds pagaida risinājuma ātri, un tad jau tur salvīt tālāk spīdu, un tad jau viss būs atkal kārtībā. Bet kā tas būtu? Ja piepieši mēs saprast, ka mēs vairs nevarēsim tā kā līdz šim. Un kas ir tas, ko mēs varam likt vietā? Kas ir tas, kā mēs varam turpināt praktizēt šo kopību? Jā, to mīlestību, šo te Jēzus aicinājumu, Jēzus dzīves saturu, ko mēs redzam. Man liekas, jā, ne, es tikai gribēju sacīt, ka varbūt pirms mēs ķeramies klāt pie tā, kas ir kopība, kā Jēzus to saprata, kas ir mīlestības būtība, kas ir mīlestības uzdevums, ka mēs varbūt iezīmējam mazliet tās klasiskās robežas, lai mēs saprastu, kurā mirklī mēs jau esam šīm klasiskajām robežām pārkāpuši pāri. Es saprotu, mēs tā mazliet varbūt mētājamies šurpu turpu, bet es gribētu, Indu, lūgt tevi iezīmēt, kas tad ir tā kopība klasiskā nozīmē, draudze, baznīca, un kur tajā visā ir bijis līdz šim gavēnis, un kas ir tās gavēņa robežas, nu, tādā vienkāršā nozīmē, nu, ar kaut kādiem dažiem piemēriem, un kur mēs jau esam tā kā pāri šai normālai situācijai, ka mēs jau atrodamies tiešām, nu, tā sakot, neiezīmētās teritorijās jau šodien. Nu, gan tu uzdod ļoti, manuprāt, plašu un komplicētu jautājumu, bet es sacītu tomēr, ka klasiski atceraties, mēs jau faktiski runājām šajos vakaros iepriekšējās reizēs par to, kas ir viens no galvenajiem Jēzus vēstījumiem, un proti viņš nāca ar šo ļoti neparasto lielo pieteikumu, ka pasaulē vislielākās pārmaiņas sāksies un var sākties tanī brīdī, kad cilvēki ir spējīgi pārvarēt kaut kādas dabiskās, it kā, bet īstenībā sociālās robežas, kas viņu starpā pastāv. Un ieraudzīt, ka mēs būdam ļoti dažādi, tomēr piederam pie kaut kāda viena liela avota, viena liela procesa, ko viņš sauc par Dievu valstību. Un šī valstība mūsu vidū neizpaužās tieši tāpēc, ka mēs nevis esam vienoti tajā veidā, kā mēs viens otru varam atbalstīt vai Jēzus vārdiem sakot mīlēt, bet mēs esam gluži otrādi sadalījušies visādās sīkās pretrunīgās grupiņās, nodalījušies viens no otra, karojam viens ar otru. Un viens no viņa dzīves centrālajiem uzdevumiem bija šīs te dabiskās robežas pārspēt.
Bet atgriežoties mazliet pie tā tavu jautājumu, kur tā normalitāte ir zudusi, no citas puses es sacītu, ka šobrīd mēs dzīvojam laikā, kurš no vienas puses ir dramatisks, no otras puses, lūk, jūs varat vērot mūsu tiešraidēs vai vēlāk ierakstos, jūs varat rakstīt čatā, kādi to arī cītīgi jau dara, mēs varam komunicēt savā starpā, mums ir tādas tehnoloģijas, kādas vēl pirms 20 gadiem nebija mūsu rīcībā. Un tas nozīmē, ka mums ir jāsaprot viena ļoti interesanta lieta, ka Jēzus tiešām nāca veidot baznīcu kā cilvēku kopiju, kā tādu telpu vietu, kur cilvēks cilvēku var satikt, sastapt, piedzīvot. Un ar šo es nedomāju tikai fiziski sastapt, jo tu vari, nezinu, iet caur centrālu tirgu un tu tur uzduries ļoti daudziem cilvēkiem fiziski, bet tas nenozīmē, ka tu esi viņu saticis tajā nozīmē, par ko mēs šeit runājam. Jo satikt otru cilvēku nozīmē kaut mirkli ieskatīties acīs, kaut mirkli sadzirdēt, ko tas otrs mēģina pateikt, parādīt, ieraudzīt to otru cilvēku kā daļu no savas dzīves un varbūt pat arī savas nākotnes. Un Jēzus, kā es to redzu, izmantoja sava laika instrumentus, Un savā laikā viss bija ārkārtīgi vienkārši. Principā kopība ir nodibināma fiziski, sanākot kopā kaut kādā vienā telpā un savā starpā mācoties sarunāties, mācoties kontaktēties, kā mēs moderni sacītu. Ja? Nevis katram būt nošķirtam kaut kā pie savā mājā, savā atsevišķajā stūrītī. Un viņš izmantoja tā laika instrumentu, ļoti dabisku, vienkāršu instrumentu, kā mēs arī iepriekšējā vienā no reizēm runājām, kas bija šie mielasti, kas bija šī fiziskā kopība. Un atceraties, mēs ar tevi arī runājām, mēs visi runājām, ka īstenībā tieši tajā, tiksim tā, kā lai saka, kopības instrumentā Jēzus redzēja vienu no galvenajiem saviem mantojumiem, ja tādreiz teikt, ko viņš saviem mācekļiem atstāja. Ja? Nevis kaut kādas idejas, par kurām tagad ir jāpārliecina visi cilvēki, lai viņi domātu vienādi, bet viņš teica, ņemiet šo te žēlastības instrumentu, proti sēdieties pie viena galda un tik ilgi, kamēr jūs spēsiet apsēsties pie viena galda, kamēr jūs spēsiet nonākt kontaktā viens ar otru, tik ilgi mēs to galveno uzdevumu būsim pildījuši, proti, ka draudze ir vieta, kur cilvēki, dažādi cilvēki var sanākt kopā un sajusties vienoti. Tad lūk, visos iepriekšējos laikmetos un gadsimtos draudze tā tad ir bijusi šīs te lielās izvēles priekšā. Proti, vai nu tad mēs esam fiziski kopā, vai nu tad mēs svinam, teiksim, svēto vakarēdienu, vai nākam pēc dievkalpojuma sadraudzības mirklī, vai arī mēs neesam kopā. Un tāpēc izveidojas ļoti spēcīga teoloģija, kura saka, ka baznīca nav iedomājama bez tā, ka cilvēki vismaz ar zināmu regularitāti, normālo sapratākļos katru svētdienu, fiziski sanāk kopā. Tur viņi dzird vienu un to pašu evaņģēliju, tur viņi piedalās vienā un tajā pašā sakramentā, tur viņi ir kopā un viņi demonstrē, ja tādrīkst teikt, to, ka viņi ir kopā. Un gavēns tā laika baznīcā nebūt nenozīmē, ka es atsakos no šīs kopības. Tas tiešām, kā tu teici, bija vienkārši instruments, lai es, teiksim, nezinu, vēl vairāk koncentrētu sevī to apziņu, ka īstenībā daudz, kas no tā, ko es ikdienā uzskatu par ļoti vajadzīgu, man nemaz nav vajadzīgs, un īstenībā, ja es to ieraugu, es varu būt daudz dāsnāks pret citiem un mazāk, teiksim, patērēt un tā tālāk. Jau tobrīd tas bija svarīgi. Bet tas nav stāsts par to, ka mums tagad pirms lieldienām vajadzētu nolīst katram kaut kur vai ne un nekontaktēt ar citiem cilvēkiem. Šāda lieta nekad nav bijusi. Jā, piedod, es pārtraukšu tevi, bet man ienāca prātā mūki vientuļnieki. Mūki vientuļnieki taču negāja tuksnesī un nedzīvoja tur, nenorobežojās no pārējiem līdz cilvēkiem ar domu, ka es te gavēju tagad. Tas nebija tāds, nu, kā saka, tas nebija tāds ikdienišķais gavēņa instruments, šī norobežošanās. Tā bija tāda, nu, tāda fundamentāla izšķiršanās.
Tas bija ar citu motivāciju, ar citu pamatu. Mūki vientuļnieki sāka savu kustību tāpēc, ka viņi redzēja to, kas tiešām arī ir zināma taisnība, proti, ka mana ikdienišķā dzīve lielpilsētā, piemēram, jau tā laika lielpilsētā, ir tāda, kura ļauj man īstenībā, piedošana pa izteicienu, šļūkt pa virsu. Atkal, ja es esmu ikdienā kopā ar daudziem cilvēkiem, es ar viņiem visiem tur aprunājos, bet godīgi sakot, ne es īsti sevi pazīstu, ne es īsti tos otrs cilvēkus pazīstu. Un tad viņi gāja šajā tuksnesī, un starp citu tas ir labs jautājums, no kurienes šī ideja rodas, jo Jēzus negāja, labi, viņš gāja tuksnesī uz zināmu posmu. Dievu lūk, bet, kā mēs bet, lasam, jā, bet viņš, tas nebija viņa tā galvenā praksa, pēc kā viņš būtu pazīstams. Bet viņi to darīja, taču es ļoti gribētu uzsvērt, ka arī mūki vientuļnieki dievkalpojumos ar ļoti lielu regularitāti tomēr bija kopā. Tātad tā bija varbūt mazliet mazāka apjoma, bet īstenībā vēl arvien ļoti cieša tāda garīga kopība. Un vēl vairāk, ja es pareizi saprotu, tīri no tādas vēsturiskās perspektīvas, ka šie mūki vientuļnieki, lai arī dzīvoja ikdienā vieni paši, mēdza pieņemt cilvēkus, kuri nāca pie viņiem pēc garīga padoma. Tā kā tā kopība beigās jau tur vienalga realizējās, tikai tā nebija, kā tu saki, tāda virspusēja, kā to praktizēja absolūti lielākā daļa, varbūt tā laika kristieši, bet tā bija patiesībā daudz dziļāka, ja tā var sacīt. Jā, man varbūt tas nav saistībā, bet klausoties par tiem mūkiem vientuļniekiem, es iedomājos, ka redz, varbūt, ka mēs vēl tā līdz galam nesaprotam to zaudējumu tieši tā iemesla dēļ, ka tas to kopības zaudējumu, ka mums ir šīs tehnoloģijas. Mēs esam kopā, mēs reāli esam Facebookā, mēs esam tur, mēs esam šur. Ja tā visa nebūtu, ja, piemēram, šis viss notika pirms gadiem, nezinu, 30, mēs pēc 10 dienām konstatējam, ka ir tiešām traki, vai ne? Ir zaudēts kaut kas dramatisks, liels, ko mēs tagad darām, mēs ko zvanīsimies pa taurunu, bet visiem nav telefonu, vai ne? Un tamlīdzīgi. Tā kā šobrīd vēl, mēs vēl, es domāju, līdz galam tā nesaprotam to zaudējumu, tāpēc, ka mums ir tas, kas jau ir, kas patiesībā šo zaudējumu padara varbūt, Vieglāku? Ne tikai vieglāku, bet drīzāk ka šo zaudējumu, ka tas zaudējums kļūst par kaut kādu transformācijas vienlaikus, vai ne? No vienas puses tas ir zaudējums, bet nav tā, ka mums tagad vajag to zaudēto aprakt un tad izsērot un paiet tur, es nezinu, gadi, un tikai tad mēs saprastu, ko mēs varam darīt, vai ne? Jā, es piekrītu, bet es domāju, ka tas interesantais ir tas, ko es redzu arī Latvijas kaut kādā mediju vidē, kristīgā vidē, kur te pēdējās dienās kāda cilvēka sūdzās par to, ka policija tur traucē viņiem noturēt dievkalpojumu. Un es varu pateikt tikai vienu lietu, ka, protams, ka neviens cits tik ļoti negrib, lai cilvēki nāktu baznīcā, kā bīskapi, mācītāji un priesteri, kuriem tas ir aicinājums un dzīves izdzīvošanas jautājums. Un, protams, var jau saprast to, ka mēs esam šokā par šiem noteikumiem, bet vienkārši, man liekas ļoti svarīgi to saprast un cilvēkiem stāstīt, ka īstenībā es jūtu vislielāko cieņu pret tiem kristiešiem, tiem bīskapiem, tām draudzēm, tām konfesijām, kuras nes īstenībā, manuprāt, šobrīd milzīgu upuri, jo viņām tas nav ne finansiāli, ne kā savādāk izdevīgi aiztaisīt ciet dievkalpojums, bet tas ir vienīgais veids, kā mēs varam rūpēties par cilvēkiem, un ja kāds saka, redz, dievkalpojumi mums ir aizliegti, bet, nezinu, veikalos mēs varam iet, un kas tad tā pa lietu, tad es gribētu teikt, tieši tā ir tā starpība, veikals ir, pirmkārt, vajadzīgs paēst, tas ir skaidrs, bet otrs ir veikals un visādi citi pasākumi ir veids, kā tiek pelnīta nauda. Un loģiski, ka tur līdz pēdējiem grib, lai mēs tur ejam, vai ne? Bet savukārt baznīca uzņemās zināmā mērā šo te lielo upuri, sacīdami, ne, mēs gribam pasargāt savu sabiedrību un mēs gribam drīzāk uzdot šos ļoti lielos nopietnos jautājumus, kā mēs varam šādos apstākļos, būt tas, kas mēs esam. Tas, zināmā mērā, sasaucās arī ar pagājušās pirmdienas tēmu, ko vispār mēs varam izdarīt attālināt. Un tas, ko Linārds saka, ir jā, es piekrītu. Šīs tehnoloģijas no vienas puses
paslēpj to īsto situācijas dramatismu. Respektīvi, cik ļoti reālā pasaule, fizikālā pasaule ir šo notikumu ietekmēta un cik ļoti viņi ir mainījusies. Mēs vienkārši paslēpjam no sevis mazliet šo faktu, cerībā, ka varbūt mēs iziesim pāris mēnešu laikā tam visam cauri un tā jau arī būs kaut kādā ziņā. Mēs atgriezīsimies, mēs jau nevaram izvairīties no tā, ka mēs esam sociāls būtnes un mums vajag šo kontaktu. Bet no otras puses es gribētu tā ieskicēt arī to domu, ko mēs runājām arī pirms šīs tikšanās, ka ja Jēzus laikā šis mielasts bija instruments, kā pulcināt cilvēkus, kā mudināt viņus kontaktēties, kā dot viņiem iespēju apsēsties, atgulties, atzvilnēt pret vienam pret otru pie šī viena galda, ja viņi jau nesēdēs krēsliem kā mēs. Bet, ja toreiz tas bija tas instruments, tad jautājums ir, vai tomēr arī šīs tehnoloģijas nav tāda savu veidu žēlstība, proti, kā reizi to kontaktēšanos vienam ar otru mēs varam mēģināt realizēt arī ar citu instrumentu palīdzību. Lūk, lūk, un te es atļautos tev mazliet nepiekrist līdz galam, proti tajā, ka tu saki, mēs tā kā paslēpjam šo īsto problemātiku. Es nelietotu varbūt šādu retoriku. Es teiktu, ka par laimi mums mēs redzam, ka kopība ir iespējama ne tikai fiziski sanākot kopā vienā telpā, bet par laimi mums un par laimi, ka mums ir izgudrotas šīs tehnoloģijas uz šo brīdi, mēs ieraugām, ka kopība var notikt arī citādā veidā. Un tur es tev pilnīgi piekrītu, un tā, es domāju, ir viena atziņa, kuru būtu vērts mums visiem pārdomāt šajā vakarā, un mums varbūt tajā mazliet vairāk iedziļināties, ka patiešām, kā jau kolēģis arī sacīja pirms brīža, Jēzus uzdevums vai viņa vēlēšanās vai viņa tā misijas izjūta bija vest cilvēkus kopā, palīdzēt cilvēkiem šo kopību piedzīvot, šo savstarpējo pieņemšanu, šo sadzirdēšanu vienam otru, tā vietā, lai atstumtu, lai cilvēkus atšķirtu vienu no otra vai dalītu kaut kā viņus kaut kādās kategorijās vēlamās un nevēlamās. Un tad, lūk, viņš izmanto to līdzekli, kas ir viņa laikā visdabiskākais. Kopība rodas sanākot kopā fiziskā mielastā. Fiziskais mielasts, īpaši, teiksim, helēnismu tradīcijā, tā laikmeta tradīcijā, kurā Jēzus dzīvo, viņš ir strukturēts, tur ir sava struktūra, tur šajā brīdī notiek tas, tajā brīdī notiek tas, un kamēr tie cilvēki iziet cauri tai struktūrai, viņi ir spiesti savā starpā būt, savā starpā pieņemt viens otru, savā starpā kontaktēties. Tad lūk, un mēs esam tā pieraduši kā baznīca, pie šīs struktūras, pie mielasta, pie šīs fiziskās sanākšanas, ka mums jau pilnīgi pašsaprotami liekas, ka tas ir viens pret vienu, ka kopība nozīmē mielastu. Nav mielasta, nav kopības. Ja? Nav fiziskas sanākšanas, nav kopības. Jā, bet interesantā kārtā tas ir transformējies, jo es zinu, ka šobrīd ir draudzes, kurās teiksim, tiek piedāvāts saņemt svēto vakarēdienu individuāli. Nu, tā doma ir apmēram tāda, ka tu vari to svētuma gabaliņu saņemt, ja tu nevari to izdarīt kopā ar visiem, jo lūk ir šis aizliegums, tad tu vari noteiktā laika posmā atnākt un vienkārši paņemt. Un kas man atkal šeit liekas interesanti, es ļoti labi saprotu, ka svētais vakarēdienas daudziem no mums ir tas mirklis, kad mēs esam ne tikai viens ar otru kopā, bet mēs vispirms esam kopā ar Dievu. Un šādā nozīmē, protams, tas tam ir savu jēgu un nozīmi, es negribu to kaut kā noniecināt, bet gribu sacīt, ka interesanti tas tomēr ir. Tas nozīmē, ka tā doma ir apmēram tāda, ka es varu svēto vakarēdienu saņemt nu, savā ziņā vienatnē, bez mazliet. Ne? Jā, un tas patiesībā rāda to, ka daudzu cilvēku galvās vakarēdienas nav saistīts ar kopību. Ar mīlestu. Bet vakarēdienas ir saistīts ar konkrētiem elementiem, ka vakarēdiena būtība ir konkrētajos elementos. Jā, tas ir ļoti individualistisks skatījums, ka es un Dievs. Jā. Tā,
pat varētu būt tā, ka nu, kaut kur baznīcā tas ir atstāts, un tad tu pats vienkārši aizēji pa kluso un paņem. Nu, gan drīz vai? Nu, jā, jā, nu, pa pastu varētu, jā, piedodiet. Nevar būt tik gluži, jā, bet katrā ziņā ļoti individualistisks, un ka vakarēdiena dziļākā jēga ir saņemt šos elementus kā tādus. Nu, svētumu, jā. Jā, tieši tā, tādā ļoti fizikālā, burtiskā nozīmē. Un otra lieta, ka te, manuprāt, nu, vismaz no tādas luteriskās teoloģijas perspektīvas raugoties, šeit nu, mazliet tā kā pazūd tā protestantiskā vai luteriskā izpratne par vakarēdienu. Ka vakarēdienas nav kaut kas, ko tu piedzīvo atrauti no kopības. Vai kā luterāņi teica, atraut no dievkalpojuma. Atraut no dievkalpojuma. Ka tu nevari viņu, jā, tieši tā, atdalīt no ēšanas, vai ne, ka vienkārši ir kaut kāds elements, ar ko tu tur vari, nezinu, kaut ko citu darīt. Jā. Protams, ka varbūt tas tehniskais risinājums vai tā adatas acis, pa kuru šajā brīdī varētu mēģināt izlīst, ir, ka, nu, bet tas jau netiek sūtīts pa pastu vai netiek nolīts kaut kur uz galdiņa, ka tomēr mācītājs tev to iedod un vismaz starp jums diviem ir šī kopība, šis kopības mirklis. Nu, tas vēl varētu būt tas celiņš, pa kuru var šeit iziet. Un es domāju, nu, tas ir viens arī leģitīms celiņš, taču nekādā ziņā tas nevar būt kaut kāds ilgtspējīgs risinājums. Un atkal, tas nozīmē, ka tas ir kaut kāds pagaidu risinājums. Tūlīt beigsies, un atkal mēs varēsim visu nākt kopā. Protams, ka nu, arī taču mācītājs iet pie cilvēkiem mājās un pasniedz svēto vakarēdienu, tas jau viss tā tiek praktizēts. Bet šeit ir tas lielais jautājums, kā to kopību radīt? Nevis pagaidu risinājumu, bet kā to kopību varbūt pacelt kaut kādā augstākā līmenī, kāda viņa ir bijusi līdz šim? Vai es nezinu. Jā, es pat varbūt neteiktu augstākā līmenī, bet tieši to transformācijas. Realitātei atbilstošu. Jā, realitātei atbilstošu, jo realitāte, lūk, šobrīd ir, un mēs nezinām, kā būs, bet realitāte ir tāda, ka fiziskā kontaktēšanās šobrīd vairs nav pašsaprotamība. Un kas to zina, cik ilgi tas tā vēl būs? Un kas to zina, kādas būs mūsu pašu izjūtas vēlāk? Es šaubos, vai mēs, īpaši, ja piedzīvosim šo ilgstošā laika periodā, vai mēs, kad tas viss vienā dienā būs atcelts, vai mēs tā uzreiz aiz labu prāta metīsimies atjaunot šos fiziskos kontaktus. Līdz ar to patiešām būs jauna realitāte, kurā mums būs jāsaprot, bet kas ir kopība, varbūt, lūk, interneta vidē vai kaut kādās virtuālās platformās. Un varbūt, protams, tā ir tāda pams fantāzija, bet varbūt, tieksim, tas, ko es teicu, tā kā augstākais līmenis, bet varbūt tas nav tā kā augstāks, bet drīzāk būs gan. Protams, atjaunosies tā fiziskā kopība, protams, ar kaut kādām savām korekcijām un tā, bet ja mēs pa šo laiku spēsim radīt kaut kādus jaunas kopības mehānismus, jaunas kopības sistēmas, mēs iziesim no šī visu laukā bagātāk, jo mums būs gan tas līdšanējais ar kaut kādām korekcijām, gan būs radies kaut kas pilnīgi jauns un daudzus cilvēkus daudz vairāk iekļaujošs, nekā tas vai šim ir bijis tajā fiziskajā klātbūtnē, kur jau mēs esam paši par to runājuši, vai ne, ka tas fiziskais samazinās, cilvēku vairs nenāk tik daudz un tā, bet varbūt šobrīd mēs varam radīt kaut kādu kopības telpu, kurā piepeši var ļoti daudz. Nu jā, es domāju, ka tās ir divas puses. Te arī kāds raksta mums, Agnes raksta mums komentāru, ka Dieva vārds un sakramenti spēcīgi darbojas arī krīzes situācijās. Dieva vārda spēks un noslēpums sakramentos nemainās. Vienīgi varbūt tad, ja mēs šaubamies par tā dievišķā spēku vienmēr un visur un jebkādos apstākļos. Es gribētu sacīt, ka te ir divas puses tai lietai. Proti, jā, tiešām mēs akcentējam vairāk vai mazāk šo te kopību cilvēku starpā. Protams, ir jautājums par manu kopību ar Dievu. Un šai ziņā arī sakraments, kurā es atgādinu, vai pat Dievs pareizāk sakot, man atgādina, un es piedzīvoju no jauna to, ka Kristus ir atdevis sevi, viņš atdod sevi
manis dēļ, un es varu vada fiziskā nozīmē būt pārliecināts, ka es esmu ar viņu saistīts tāpat, kā es ēdu un dzēru tieši tāpat, es esmu saistīts ļoti tiešā veidā ar viņu. Tā ir neapšaubama taisnība, un tādā ziņā visu cieņu, protams, tam ir ļoti liela nozīme, ka mēs varam savu ticību sajust piedzīvot šajā sakramentālajā formā. Ne par to ir runa. Runa ir par to, ka principā mana vienotība ar Dievu un mana vienotība ar citiem cilvēkiem kristietības izpratnē ir nesaraujami saistītas lietas. Atceraties to slaveno vienu no baznīcas tēviem lietoto simbolu, kur viņš sacīja, Dievs ir nevis kaut kur citur, Dievs ir šīs pasaules centrā, un mēs esam, ja mēs iedomājamies to pasauli kā tādu lielu bumbu vai apli apkārt, mēs esam tur izkaisīti dažādās vietās. Un viņš teica, jo mēs nākam katrs individuāli tuvāk tam centram, tuvāk Dievam, jo loģiski mēs nākam neizbēgami, mēs nākam viens otram tuvāk un ciešāk esam kopā viens ar otru. Un tāpēc es domāju, ka šeit nav runa par to, ka cilvēkam nevajadzētu lietot visus iespējamos instrumentus, lai šajā krīzes situācijā tiktu tai pāri. Bet tas, par ko mēs īstenībā droši vien runājam šobrīd, ir par to, ka mums ir jālasa sava laikmeta zīmes. Un es domāju, ka šis laikmets mums rāda uz to, ka mūsu starpā ir iespējama ļoti cieša komunikācija. Un tāpat kā ir vajadzīgs pārkāp zināmu slieksni, lai tu ienāktu baznīcā un tev tā kā bišķiņi ir jāsaprot, kur kas notiek, un tad tu esi gatavs piedalīties tajā divkalpojumā, un tad tev vēl ir iesveicis mācība, lai tu saprastu, ko tas vispār nozīmē, būt draudzē. Tad šobrīd es atļautos piedodiet par šo salīdzinājumu, man tas nu pat ienāca prātā vienkārši, ka zināmā mērā mums ir jāapgūst, piemēram, nu nezinu, kaut kādas tehnoloģiskas nianses, lai mēs varētu nonākt atkal kontaktā viens ar otru. Un, piemēram, šo svētdienu mums šeit Lutera baznīcā bija viens ļoti interesants, manuprāt, eksperiments, kur mēs tā tad satikāmies vienā ļoti konkrētā platformā, kura piedāvā iespēju daudziem cilvēkiem tiešsaistes veidā pieslēgties, ne tikai kā Facebookā, kur mēs šajās translācijās vienkārši varam redzēt, kā mēs vai kāds cits runā, bet tur bija iespēja, ka katrs ir redzams ar savu kameru, un tad mēs tās kopīgās pulcēšanās ietvarā mēs noskatījāmies Linada vadīto svētbrīdi Lutera baznīcā, kas bija iepriekš gan nofilmēts, bet nu, attiecīgi mēs varējām visi viņu piedzīvot, un pirmo reizi lielākā daļa no mums mēs viņu tajā brīdī redzējām. Un pēc tam mums bija iespēja vēl savā starpā parunāties, un kas bija ļoti interesanti, cilvēki sacīja, ka viņi pirmo reizi citus draudzes locekļus, ko viņi ir redzējuši, nezinu, baznīcas solos vai varbūt nu, vienkārši nu, tā, ar kādiem varbūt aprunājušies pie tējas un kafijas pēc dievkalpojuma. Pirmo reizi ierauga viņus tajā viņu vidē, tajā viņu mājā, kur tas cilvēks ir pie savu telefonu vai savu datoru un viņš ir redzams. Un es domāju, ka tā ir tāda lieta, ko baznīcai šobrīd vajadzētu saprast, ka ja mēs runājam par svētumu, ja mēs runājam par tam līdzīgām lietām, par manu kontaktu ar Dievu, tad tur ir tas, ko te komentārā sacīja, Dieva vārds, sakramenti, es to nenoliedzu nemaz. Bet no otras puses, ja mēs runājam par savstarpējiem kontaktiem, es domāju, tas, ko šis laiks mums iemācīs, ir atrast šos pārkāpt pāri tiem aizspriedumiem, lai mēs nonāktu kaut kādos ciešākos kontaktos, un iespējams, ka rezultāts varētu būt pilnīgi pārsteidzošs, ka īstenībā mūsu savstarpējā komunikācija un saziņa kļūst pat vēl ciešāk. Un baznīcām būtu tas uzdevums to veicināt. Un, kolēģi, kamēr tu runā, es iedomājos, ka patiesībā vienai ļoti nopietnai transformācijai mēs esam liecinieki jau pašā Bībelē. Iedomāsimies pirmo kopienu. Tas ir Jēzus ar saviem mācekļiem. Tā ir ļoti konkrēta kopiena, kura piedzīvo Dieva klātbūtni, kā nu viņi tajā brīdī to saprot un piedzīvo. Viņi piedzīvo konkrētus mielastus. Viņi, piemēram, piedzīvo pēdējo mielastu, kas ir tāds prototips vakarēdienam. Un visi citi, kas nav kopā ar viņiem, to nav piedzīvojuši. Bet tad ir visi tālākie notikumi. Krusta nāve, augšām celšanās,
vasaras svētki. Un kopš tā laika Kristus vairs nav sastopams tikai vienā vietā fiziski, un ja tu neesi uz turien aizgājis, tu viņu nepiedzīvo. Un ja tu neesi baudījis vakarēdienu, kuru viņš tev ir pasniedzis savām rokām, tad tu neesi baudījis vakarēdienu. Bet kopš tā laika, jebkurā draudzē, kur vien cilvēki sanāk kopā Kristus vārdā, jebkurā vietā, kur vien šie cilvēki sapulcējās un tur kāds pasacīja šos iestādīšanas vārdus, viņos ir absolūta pārliecība, ka viņi piedzīvo Kristus tuvumu un Kristus kopienu. Tā ir absolūta analoģija, es tā gribētu iedomāties, varbūt šim mirklim, kurā mēs šobrīd atrodamies. Un es sacītu vēl tālāk, es piemēram atceries, tu pats, man liekas, pieminēji vienā reizē pagājušajā, nē, bet par apostolu Pāvilu un viņa vēstulē, kur, piemēram, Pāvila vēstule romiešiem, kā arī pati vēstule to saka, ir rakstīta kristiešiem, kurus viņš nekad nav redzējis. Bet viņš ar viņiem var komunicēt, attālināt. Viņš var būt ar viņiem nosacīts sadraudzībā. Un, ja mēs lasam, piemēram, korintiešu vēstuli, mums ir divas korintiešu vēstules, bet ir skaidrs, ka starpā ir sūtītas vēl citas vēstules, ka tur ir notikusi korespondence, ja? Tas ir cits ātrums, šeit mēs varam pamāt un mūs redz, un te kāds var uzrakstīt komentārus, un attiecīgi mēs uzreiz to redzam, un starp citu rakstiet, mēs redzam jūsu jautājumus un komentārus, ja tādi ir. Bet tas nozīmē tikai to, ka tās tehnoloģijas ir nosacīti jāizmanto. Un apustuļa Pāvila vēstules jau arī kļūst vēlāk par šo Dievu vārdu, ko visi lasa, ko visi izplata, kas ir šī translācija no draudzes uz draudzi. Un pēkšņi viens un tas pats teksts aizsniec pilnīgi visus cilvēkus. Jā, jā, un sapratīsim pareizi. Ne tikai runa ir par cilvēku izgudrotām tehnoloģijām, kā piemēram pergaments un tinte, uz kuras var uzrakstīt un aizsūtīt un kāds var izlasīt, bet runa ir arī par pašas realitātes maiņu, par fiziskās vai sociālās realitātes maiņu, kur Jēzus fiziski nav vairs mācekļu vidū, bet tas viņiem netraucē apzināties viņa tuvumu, viņa klātbūtni, jebkurā draudzē, kas vien sanāk kopā viņa vārdā. Un kāpēc, lai šodien būtu citādāk? Tas, ka mēs nevaram fiziski aiziet varbūt uz fizisko baznīcu, kur fiziskais mācītājs ir iestādījis fizisko sakramentu, kāpēc, lai mēs to pēc analoģijas nevarētu piedzīvot savā ģimenē, savās mājās? Lūk, skatoties tiešraidi, esot kopā kaut kādā virtuālā platformā un apzinoties, ka tas ir tas veids, kā arī Dievs darbojas. Viņš nedarbojas tikai Jēzus personā fiziski, un tāpat viņš nedarbojas tikai fiziski esot baznīcā, lokalizētā baznīcā. Kad es klausos, man mazliet tā kā skudriņas skrien, tāpēc, ka ja tas tā varbūt tā arī ir, ka patiesībā mēs esam kaut kādā mums neaptveramā pārmaiņu procesā, ar kuru var salīdzināt kaut kādu baznīcu pirmos gadsimtus, kā tur tas viss? Mēs piedzīvojam vasaras svētku notikumu šobrīd tādu ilgstošāku. Un varbūt tiešām šis ir kaut kāds laikmets, kurā tā baznīca un draudzes kopība, izejot cauri visam tam, kas te būs, atklāsies kaut kādā pilnīgi jauna oktāvā. Ka pilnīgi jauna oktāva būs radīt. Bet es piekrītu tam, ko tā Laura raksta, ja nebūs aizliegts ar likumu, es domāju, ka būs dabiska vēlme atjaunot, atcīmredzot šo te fizisko kopību. Un droši vien jau, ka tas tā notiks, mēs jau nevaram iedomāties, ka turpmāk mēs sēdēsim nobijušies, pārbijušies katrs savā kaktā, cik vien cilvēks būs to spējīgs, viņš gribēs arī šo fizisko kontaktu. Bet kas ir tas interesantais? Fiziskais kontakts nekad nav iespējams ar ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem. To rāda arī psiholoģijas, piemēram, pētījumi, kur runā vispār par to, cik daudz tev var būt tuvu draugu, cik daudz tev ir iespējams zināt un būt tādā emocionālā kontaktā ar cilvēkiem. Tas skaits ir īstenībā ļoti ierobežots. 50 līdz 100 cilvēku, man liekas. Īstenībā, jā, nu tāds daudz maz tuvā kontaktā. Un tas nozīmē tikai to, ka, nu jā, faktiski mēs veidojam tās mazās kaut kādas
nezinu, kā lai viņas nosauc, kaut kādas grupas, kaut kādas vienības, dabiskā formātā arī savā dzīvē, savā ikdienā. Bet baznīcas uzdevums būtu taisīt tos tās pārējais. Un es redzu, ka šeit ir tas moderno tehnoloģiju risks. Ja? Proti, es varu pieslēgties, es varu atslēgties. Es varu, jūs saprotat, tas ir tāds, nu, ārkārtīgi, nu, man vajag, jo tas, ko Jēzus izdarīja, viņš bieži vien saveda kopā cilvēkus, kuri nenākt kopā. Un tā kā tu vari pieslēgties un atslēgties, tad arī fiziskā vidē ne, tu vari aiziet un tu vari neaiziet. Ja? Tādā nozīmē nekas nemainās. Tas, kas pievilka tos cilvēkus, kas viņam liek gribēt iet, ir kā reizi tas saturs, tā pieredze, kuru viņš tur piedzīvo. Tu vari atnākt un tu vari neatnākt un tu vari aiziet prom. Tam ir vajadzīga daudz lielāka enerģija un uzdrīkstēšanās un kaut kādā ziņā tas nav tik vienkārši, kā vienkārši piesveikties vai nepiesveikties, atsveikties vai neatsveikties. Bet varbūt jā, tas ir kaut kāds daudz jau nu, nobriedušās, kaut kāds, nu, ka es neatslēdzos. Nu, ka es ieraugtu ekrānā tur vienu cilvēku, nu, kurš man nu, reāli krīt uz nerviem. Es tomēr neatslēdzos, tev nebūs atsveikties, tu paliec tajā kopā. Ja es piekrītu, es piemēram domāju, nu, teiksim, arī par sevi, ja, ka es skatos kaut kādu klipu vai kādu tur ierakstu vai vēl kaut ko, man kāds kaut ko pasaka, tur nezinu, ne tā. Teoloģiski vai ne, nu, kas varbūt vienkāršākais, kā vienkārši noklikšķināt vienu klikšķi. Ja? Teiksim, ja es esmu kopā kaut kādā baznīcā dievkalpojumā, nezinu, lai es aiziet prom arī, ir tiešām pavisam cits slieksnis vajadzīgs. Un tas ir tas risks, ka īstenībā tā fiziskā kopība ir ļoti, ļoti, ļoti nozīmīga. Un no tagad mēs runājam tādos augstos līmeņos, bet, protams, viņi ir vajadzīgi arī tajā ļoti praktiskajā. Bet, ziniet, savukārt jūsos klausoties, es saprotu, ka virtuālā vide ir tā pati fiziskā vide, bet ar lielāku gan iespējamību, gan bīstamību. Mm-hmm. Tādā nozīmē, ka tev ir tiešām vieglāk varbūt atslēgties, bet, piemēram, kaut kādos apstākļos tas nav slikti. Piemēram, ja tā vide ir destruktīva, tev ir vieglāk atslēgties no virtuālas vides, nekā bieži vien, varbūt fiziskā vidē atrodoties, tu jūti, ka tas viss ir slikti un destruktīvi, bet tev, lūk, pietrūkst tās enerģijas līmeņi vai tās drosmes atslēgties no tās vides. Un, respektīvi, tā fiziskā vide var izrādīties daudz ar negatīvāku efektu nekā virtuālā vide. Atstāt šo negatīvo efektu uz vienu konkrēto dalībnieku. Ja? Viņa var būt daudz tāda nu, ļaunāka vai tāda nu, autoritārāka un tāda, ar tādu negatīvāku efektu. Bet es piekrītu tam, kas te tika sacīts, ka īstenībā, protams, mēs kā cilvēki gribēsim šo fizisko kontaktu. Jā, jā. Mums ir tas svarīgs un par to jau nav runa. Bet visticamāk, ka jā, ka baznīca tiek zināmā mērā šobrīd piespiesta šajos apstākļos no jauna meklēt veidus, kā komunicēt. Un man ir tādas aizdomas, ka tas nebūs viegli, bet tajā pašā laikā tas ir ļoti nepieciešams process. Un tas ir neizbēgams. Jo mēs jau šeit arī ar jums abiem esam daudz runājuši šajos vakaros un diskusijās vispār par to, ka tās līdzinējās komunikācijas formas mazliet sevi ir izsmēlušas. Nu, iedomājieties, man ir, nu, priekš, nu, labi, mēs esam izlepuši, ja, bet no otras puses vienkārši tehnoloģijas ir mainījušās. Ja. Ja es, piemēram, gribu klausīties mūziku, tad man nav jākāpja mašīnā, jābrauc, teiksim, kaut kur tur pusstunda, un tad es, teiksim, paklausos tur mūziku. Ja. Ja tā mēs klausītos mūziku, tad mēs viņu klausītos ļoti, ļoti maz. Mēs esam pieraduši, ka mēs varam viņu uzlikt uz savu telefonu, mēs varam viņu uzlikt savā mūzikas centrā, un viņa tādā ziņā ir pienākusi mums klāt, vai ne? Un tieši tāpat arī baznīca savā laikā, nu kā tad tu vari apzināt cilvēkus? Nu, viņiem jāsabrauc kopā, tad tu vari viņus uzrunāt. Ja? Šobrīd tā uzrunāšana būtu savādāk, bet ja iepriekšējās tehnoloģijas palīdzēja izplatīt vēstules vispirms, pēc tam grāmatas, drukātos materiālus, reformācija. Arī ceļi. Jā, tad tagad, teiksim, tur radio un televīzija, kas ir vien
virziena, plus mīnus vienvirziena komunikācija. Tad šobrīd mēs nākam pie tā, ka ir iespējama šī abusējā komunikācija. Kas jau arī šobrīd notiek. Kas notiek kaut vai šādā formātā un kas var notikt vēl intensīvāk. Un tas jau ir brīdis, kad mēs varam sacīt, ka jā, kā tu teici, ar lieliem riskiem, bet vienlaikus arī ar lielām iespējām tās jaunās tehnoloģijas var satuvināt cilvēkus un likt vienam otru ieraudzīt tādā pakāpē un sadzirdēt tādā pakāpē, kā līdz šim tas nebija iespējams. Un es domāju, ka lai kas notiktu, lai cik ātri vai lēni mēs atgrieztos atpakaļ pie daudz maz normalitātes, un es ticu, ka mēs būsim ļoti priecīgi, ka mēs varēsim sanākt beidzot kopā un tikuši varbūt būsim pāri savām bailēm un bažām, tad vienlaikus es domāju, ka šīs lietas paliks. Katrs tāds liels notikums, tāpat kā lieli kari, lielas lietas, atstāja šīs, kā tu sākumā teici, tās neizdziešamās pēdas, kas mūsos, nu, kas šim notikumam iemē, ne, ka tas ir tāds, nu, ne, ir kaut kas ir beidzies un kaut kas ir sācies, un tur tas nav vienkārši uz īsu brīdi, un tad mēs atliksim atpakaļ, ka mēs principā droši vien būsim savādā. Vai mums ir kādi jautājumi no mūsu Facebook skatītājiem? Jautājums ir tāds, vai varētu uztaisīt mazu pauzi un uzlabot dzirdamību? Diemžēl atbildi ir nē. Šajos... Pauzi mēs varam, bet dzirdamību mēs iespējams nevaram uzlabot. Bet tas ir kaut kas, pie kā mums vēl būs nākotnē jāpiestrādā. Tas nozīmē, ka mēs mācāmies, bet rakstiet mums jautājumus, tos mēs redzam, tos mēs spējam ieraudzīt. Jā, bet nu, es tiešām domāju, ka... Tas bija vienīgais jautājums? Nē, tur bija vēl... Jā, no jautājumiem īpaši es te citus neredzu. Es redzu, ka vēl cita Laura raksta, ka kopība nav jārada, viņa jau eksistē. Mums vienkārši kopība ir jāapzinās. Labi, es nezinu, kas ar to bija domāts, bet tam, ka kopība jau eksistē, tam es piekrītu... Atšķiras līdzekļi, kā šī kopība tiek realizēta. Respektīvi, mēs esam kopības būtnes. Mēs kā cilvēki esam radīti, lai būtu kopībā. Kopības elements, tā sakot, mūsos katrā jau ir iekšā, bet attiecīgās tehnoloģijas katrā laikā... Bet es domāju, ka šeit ir runa par iespēju. Starpību starp tādu filozofisku un tīri praktisku līmeni, kā mēs saprotam jēdzienu kopību. Jo ja mēs jautājam, vai es esmu kopībā ar cilvēkiem Ķīnā vai cilvēkiem tur Dienvidu Āfrikā, tad no kaut kāda filozofiski, teoloģiski, garīgi, dziļā, mistiskā viedokļa, jā, tā ir kopība. Mēs visi esam daļa no cilvēces, mēs visi esam daļa no šīs pasaules, un šādā nozīmē es... Vienā brīdī var vienkārši apzināties to, ka ir kaut kāds realitātes lauks, kurā mēs visi esam kopā, beigās mēs esam vienoti, teiksim, kā kristieši vienā kaut kādā ticības izpratnē. Bet otra puse ir tā praktiskā lieta, un es domāju, ka tur gan tā kopība ir gan jāatklāj, gan tomēr arī tehniski jārada. Nu, tas ir, un tas ir tas stāsts, vai ne par to, ka Jēzus to tehniski radīja vienā veidā, apostols Pāvils to radīja precīzi, citā veidā, precīzi. Un šobrīd tas atkal ir jārada vēl citā veidā. Precīzi, un tā līdzība, kas man iešājas prātā, mēs esam cilvēki, tā tad radīti pēc būtības kā sociāls būtnes, bet tagad iedomāsimies, mēs katrs nonākam uz savas salas. Ir kaut kādas, nezinu, mēs esam... Trīs cilvēki un ir trīs salas, kas ir diezgan tālu viena no otras. Mēs varam viens otru redzēt. Mēs sajūtam šo kopību, mēs apzināmies šo kopības nepieciešamību, bet mums nav tehnisko līdzekļu, kā līdz viens līdz otram nonākt. Un tad ir, ka mēs vai nu uzbūvējam kaut kādu plostiņu, tas ir viens līdzeklis, tad mēs varbūt uzbūvējam tiltu, tas ir otrs līdzeklis, bet varbūt mēs esam izgudrojuši lūk Facebooku. Un tas ir trešais līdzeklis, kā mēs nonākam kopībā viens ar otru. Lai gan kopība pēc būtības jau ir dots lielums. Mēs pēc tās augstam, mēs tajā esam veidoti, mums tā ir nepieciešama. Bet ir šie tehniskie veidi, kā to dabūt gatavu. Tad lūk, mūsu šī vakara tēze, un koriģējiet mani, ir tā, ka Jēzus ļoti labi apzinās sava
laikmeta līdzekli, tehnoloģisko līdzekli, kā cilvēki nonāk kopībā. Proti, tas ir mielasts, tas ir fiziskais mielasts, ap vienu galdu nosacīti, un viņš šo tehnoloģisko līdzekli izmanto un brīžiem varbūt kritizē, brīžiem izmanto, lai palīdzētu cilvēkiem nonākt šajā kopībā. Citos apstākļos, kā tas ir šodien, kur mēs piepieši saprotam, mums ir liekts fiziski nākt kopā mielastā, laiviņas nav, tilta nav, bet mēs saprotam, mums ir Facebooks, mums ir interneta vide. Tad lūk, izmantosim šo tehnisko līdzekli, kā atkal radīt šo kopienu. Man liekas, tas ir tas, ko Jēzus tur dara, un kādā veidā viņš vienkārši izmanto savu laikmeta līdzekļus, lai šo kopienu cilvēku starpā veidotu. Facebook mielasts. Tieši tā. Un es sacītu, ka katrai tehnoloģijai ir savi plusi un savi mīnusi. Precīzi. Piemēram, ja tu izplati rakstītus tekstus, tad viņi ir, teiksim, noslīpētāki, tur tiešām katrā teikumā tu kaut ko redzi. Ja kāds runā, tad varbūt vairāk tur ir emocijas iekšā. Šobrīd mūs nedzird pietiekami skaļi, tas ir atkal tehnoloģisks šķērslis mūsu kopībai un tā tālāk un tā joprojām. Tādā ziņā katrai lietai savus plus un savus mīnus. Un piemēram, mielasta, ja mēs tā padomājam, mielasta mīnusu mēs šobrīd ļoti skaidri redzam. Tā ir iespēja nodot viens otram slimības un apdraudēt viens otra veselību un pat dzīvību. Tā ir fiziskā šī tehnoloģiskā līdzekļa mīnus. Un ja mēs tā padomājam, Jēzus šķiet arī pie galda nesauc nevienu spitālīgo, respektīvi aktīvi slimo, kura slimība ir lipīga. Viņš arī labi apzinājās mielasta šo mīnusu, vai ne? Savukārt virtuālās vides mīnus ir fiziskā mielasta nēsamība, jā, bet plus ir, ka mēs nevaram jums nodot vīrusus nekādus. Ja? Mēs varam šeit savā starpā varbūt kaut ko nodot viens otram, bet jums mēs šos vīrusus gribēdam nodot nevaram, vismaz ne fiziskos, kā vien kaut kādus idejiskos varbūt. Ja? Bet tā ir savukārt šīs tehnoloģijas, kopienas tehnoloģijas pozitīvā puse. Nu jā, un tas nozīmē, es saku atkārtošu vēlreiz, es domāju, ka tās ir tās laikmeta zīmes. Tās ir tās laikmeta zīmes. Man liekas interesanti, ka arī manā domāšanā, piemēram, pirmā ideja bija tāda, ka mums ir, nu nezinu, ko mēs tagad varam darīt, cilvēki nevar nākt uz dievkalpojumiem, mēs varam viņus translēt. Bet tā ideja apmēram tāda, ka tas ir tas pats dievkalpojums, tikai es viņu tagad, nu nezinu, nofilmēšu vai ne, un ielikšu tā, lai var paskatīties no malas, vai ne. Bet ka ir tiešām jādomā aktīvi, ka draudzēm jādomā par to, par tām citām pavisam iespējām. Jo man šķiet, ka ir tomēr ļoti grūti tādā veidā vienkārši transvējot, nofilmējot, nodot fiziskajā klātbūtnē piedzīvojamo rituālu. Un tas nozīmē, ka droši vien stāsts ir par kaut kādiem arī jauniem veidiem, kā mēs varam atrast tos veidus, ne tikai kaut kādu informāciju nodot, ne tikai kaut ko pateikt. Piemēram, mūzika ir viens veids. Varbūt ir vēl kaut kāda veida, kas uzrunā dziļāku līmeni nekā tikai mūsu prātu. Jo dievkalpojums tomēr uzrunā visu cilvēku visā veselumā. Un labi, mums izpaliek šis fiziskais, bet paliek tomēr arī vispārējais. Un redzi, te es domāju, mēs jau tagad varam konstatēt atkal šo dažādo tehnoloģisko līmeņu plusus un mīnusus. Proti, ja mēs vienkārši noturētu dievkalpojumu, mēs trietā pasniegt vakarēdienu viens otram, un tas vienkārši tiktu filmēts no malas, tā būtu viena veida pieredze. Šobrīd mēs runājot savā starpā un ik pa brīdim uzrunājot arī skatītāju, tā jau ir mazliet cita līmeņa pieredze, jau mazliet intensīvāka, jo cilvēks var sajust, ka viņu tieši uzrunā.
Bet vēl lielāka līmeņa pieredze ir tā, ko kolēģis sacīja, mēs piedzīvojām svētdien tajā internet platformā, kur ik viens dalībnieks var ienākt iekšā ar savu klātbūtni, ar savu virtuālo klātbūtni un pateikt kaut ko un dzirdēt kaut ko pretī un šo interaktivitāti piedzīvot. Un tas jau ir vēl cits līmenis. Un nākamais līmenis būtu tādi, ja visi šie cilvēki, kur tajā platformā tur viens otru redzētu un būtu satikušies kaut ko kopā darīt. Lūk, un kā jūs varbūt esat dzirdējuši, tad tehnoloģijas attīstās jau tik tālu uz priekšu, ka tiek gatavoti dažādi veida sensori, kurus cilvēks, piemēram, varēs, nezinu, uzvilkt kaut kādu tērpu. Starp citu, ja? Tu varēsi uzvilkt pilnu tērpu ar sensoriem un tu varēsi... Zinātniskā fantastikā iegājā. Jā, un cilvēki varēs sasveicināties. Apkampties, kolēģi, paspiest viens otram roku un sajust šo fiziskā veidā. Ja? Nenovērtēsim pa zemu tehnoloģiju iespējas. Tāpat kā cilvēki brīnījās, nu kā tad varēs tagad dzirdēt, ko tur Amerikā kāds pateicis un es ko tagad Latvijā dzirdēšu, ko viņš tur teica. Nav taču iespējams, ja? Vai redzēt, ko nu viņš tur dara. Nē, šodien tas notiek bez kādām problēmām, neviens par to nebrīnās. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka pienāks brīdis, kad mēs spēsim arī caur virtuālo vidi nodot viens otram fiziska veida kontaktus. Hmm. Bet es gribētu atgriezties vēlreiz pie tā, ko tas viens komentārs cēla gaismā. Vai ir kādas idejas vai ieteikumi vai rekomendācijas, kā es varu šajā laikā varbūt kaut kā īpaši tās savas attiecības ar Dievu kopt, jo redz, kas pa lietu. Lai es varētu izdzīvot, lai es varētu iet caušim te transformācijas procesam, ir jautājums par kaut kādu iekšēju stabilitāti. Un es atļaušos būt ļoti personisks, jautāt jums abiem diviem, kas jums šobrīd palīdz vai kā jūs turaties, ja tā drīkst teikt. Jo es domāju, ka tas ir daudziem cilvēkiem šobrīd ļoti aktuāls jautājums. Kas ir tā garīgā prakse, kas var mani šobrīd uzturēt, lai es varētu tikt uz priekšu. Sākumā varbūt tā pietiekam vispārīgi. Es domāju, ka ir jāizmanto visi līdzinējie resursi, kas mums ir palīdzējuši mūsu ikdienā to iekšējo balansu vai garīgo līdzsvaru vai izaugsmi kopt un veidot, lai kas tas būtu. Kāds lasa Bībeli, kāds meditē, kāds skatās garīga rakstura raidījumus, kāds iet uz dievkalpojumu. Un mēs konstatējam, ka jā, šobrīd mums ir, tā sakot, liekts viens no instrumentiem, pietiekam plašā instrumentu klāstā. Varbūt jā, ļoti svarīgs instruments, šis fiziskās kopības un fiziskā vakarēdiena instruments, bet tas ir tikai viens no daudziem instrumentiem, kas mums ir iespējami mūsu klāstā garīgajā, lai mēs tos varētu lietot. Man personīgi ir sajūta, ka tajā stāvoklī, kurā es atrodos, proti, no vienas puses garīgas informācijas netrūkst, tāda sociāla kontakta arī netrūkst, jo lūk ir visāda veida sociālie rīki, kuri palīdz mums šo kontaktu atrast un veidot interaktīvi vai vienkārši skatoties, bet es piemēram jūtu, ka to trauksmi, un to varbūt nedrošības sajūtu, kas kaut kur tīri ķermeniski manī vibrē. Un es pieņemu, ka tas nav tikai manī, bet pietiekam daudzos cilvēkos, jo šis laiks ir neziņas pilns laiks. Man, piemēram, palīdz fizisks pastaigas. Tas brīdis, ka tu vari fiziski iziet ārā, svaigā gaisā, būt dabā, man tas ļauj piedzīvot to normalitātes izjūtu, ja, ka es pagaidām vēl neesmu ieslodzīts kaut kādās tehniskās četrās sienās
bet es varu iziet un būt dabā un dzirdēt putnus vai redzēt debesis vai sajust zem kājām vai tam līdzīgi. Tev jau te ir kaut kādā jautājumā? Jā, es domāju, ka es tikai varu piekrist, ka atrašanās dabā laikam ir arī vienīgais, ko es līdz šim šajās nedēļās esmu piedzīvojis kā kaut ko tādu, kas man sniedz šo Dievu klātbūtnes sajūtu, bet līdztekus es arī gribu uzsvērt to, ka mums ir godīgi jāatzīst, ka neviens no mums nav eksperts, ko mēs te varam tagad darīt un ko mēs varam ieteikt un kā cilvēkiem tagad iegūt kaut kādu stabilitāti. Nav tā, ka mums šim laikam sākoties būtu jau sagatavots koferītes ar visādiem informāciju un bukvetiem, un ko tagad darīt un ko tagad nedarīt. Es domāju, mums ir arī jāiztur tas laiks, ka mēs nezinām, ka mēs nesaprotam. Mēs nezinām, kā, ar ko vai mēs aizvietojam to zaudējumu, to trūkumu, ko mēs līdz šim bijām paraduši piedzīvot baznīcā. Un es pat domāju, no vienas puses tā ir mūsu atbildība, ka katram būtu jāatrod kaut kādu praksīt, kaut kāds veids, vai ne, kas mums palīdz izdzīvot. Bet tajā pat laikā mums ir jāiztur tas, tā neziņa, ka tu joprojām meklē, tu pamēģini vienu, pamēģini citu, skaties. Jo tas ir, ka nav neviens, kurš jau būtu tur bijis, un tad viņš teikt, jā, jums ir jādara šis un jādara tas. Tas ir tam jādzīvs, tam ir kaut kā jāveidojās. Un mums jābūt pietiekam atvērtiem, ziņkārīgiem, tādiem acīgiem un dzirdīgiem, jo tas, kas mums palīdz, tas jau kaut kur te pat ir. Un mēs jau jūtam, bet vēl tas nav atnācis vēl mums vēl galā. Te ir pāris tādi komentāri un jautājumi. Bet pirms tiem, kā tev pašam, kolēģi? Nē, es sacītu tā, ka mazliet līdzīgi tev, es cenšos patiešām atrast kaut kādus brīžus, kuros es varu mierīgi kaut ko palasīt, kur es varu, teiksim, saprast, ka apjaust to, ko es teorētiski zinu, ko es zināmā mērā arī jūtu personiskā līmenī, proti, ka šī pasaule ir gudri radīta, gudri darbojas, kas nozīmē to, ka katrā situācijā, kur notiek kaut kas, teiksim, tāds, kas man cilvēcīgi liekas ārkārtīgi sarežģīts un nepareizs, no otras puses tam ir arī kaut kādi pozitīvi griezumi. Un ja sākumā ir pilnīgi šoks un noliegums un mēģinājums ātri lūk dabūt kaut kādas atbildes un izlikties, ka visi pa vecam, tad pārējot tam šokam, tu redzi, nu, ir savādāk, būs savādāk, bet es arī redzu tās žēlistības pazīmes. Un es, piemēram, piedaloties šajos virtuālajās tikšanās reizēs, kur es uzskatu, ka es neesmu tāds galīgi no tehnoloģijām tālu stāvošs cilvēks, un tomēr ļoti daudz, ko es tomēr nebiju izmēģinājis, tāpēc, ka ikdienā vienkārši to nav nepieciešams darīt, tagad to visu iepazīstot, es redzu, cik tas atkal tas laiks ir tik trāpīgs, nu tādā ziņā, ka ir šī milzīgā ārējā katastrofa visos līmeņos, bet no otras puses tieši šis ir tas brīdis, kad tie instrumenti ir pietiekami nobrieduši, lai caur viņiem kaut kas varētu notikt. Bet es mēģinu paturēt sevī to sajūtu, ka pašas būtiskākās lietas notiek katrā no mums, un tā ārējā pasaule, viņa ir mainīga, un tur vienmēr būs plusi un mīnusi, tur būs iespējas, un tur būs zaudējumi, un izklausās varbūt tā ļoti vienkārši, tas nav emocionāli vienkārši, bet tas manī pavisam noteikti. Bet es gribētu pievēsties, kamēr mums vēl ir laiks. Vēlreiz Laura raksta, ka sabata mielasts katram savā mājā esot kopā virtuālajā realitātē. Tāds tā kā jautājuma formātā noformulēt šis teikums. Un es gribētu sacīt, ka zināmā mērā tā tas notiek. Jo, piemēram, baznīca svētdienā svin dievkalpojumu, un tas notiek desmitos, piemēram, 300 un 600 baznīcās un tūkstošiem baznīcās visā pasaulē vienlaikus.
Bet tas jau nenozīmē, ka vienā no viņiem Kristus ir klātesošs un baznīca ir klātesoša un otrā nav. Tā kā jautājums ir tikai par detalizāciju. Un, piemēram, Linets sacīja, ka mēs varētu tajā kopīgajā tiešsaistes sesijā kaut ko kopīgi darīt. Nu, kāpēc, lai beigu beigās tā nebūtu arī situācija, kur mēs ēdam. Tas ir tiešām sabata mīlests. Mēs katrs savā ģimenē ēdam, bet vienlaikus mēs esam kontaktā ar citiem cilvēkiem. Es nesaku, ka ir ātras atbildes, un es nesaku, ka tas uz mūžīgiem laikiem tagad aizstās fiziskās kopības. Bet es vienkārši saku, ka tas viss jau ir bijis. Igors mums raksta, paldies jums, taču ļoti gaidu jūsu aicinājumu visiem klausītājiem un sekotājiem par to, ka šobrīd vissvarīgākais ir vienkārši ievērot elementāros higiēnas un elementāras komunikācijas ierobežojumu. Uz ko mēs varētu mazliet precizēt, attiecībā uz higiēnu es absolūti piekrītu, uz komunikācijas ierobežojumiem nē, runa ir nevis par komunikācijas ierobežošanu, bet par fiziskā kontakta ierobežošanu, kas tieši ir tas, par ko mēs šobrīd runājam. Tu vari būt mājās, bet tu vari būt kontaktā un komunicēt ar citiem cilvēkiem, un īstenībā tieši to arī vajadzētu darīt. Dzintara raksta lasīt Bībeli. Tas bija laikam redzot tanī brīdī, kad tu atbildēji uz jautājumu par to, kas mums katram palīdz, kā mēs varam izturēt šo laiku. Un Bībeles lasīšana ir, droši vien visi piekritīs, ļoti, ļoti nozīmīgs instruments. Tieši tāpēc, ka tā ir ļoti dzīva, ļoti dažāda grāmata, un tie, kas viņu ir lasījuši, arī zinās ļoti emocionāla grāmata. Kaut kādā ziņā viņa var mūs ļoti, ļoti paņemt. Bet tajā pašā laikā, es lieliski apzinos, ka ir cilvēki, kuriem vēl ar vienu šis teksts ir diezgan sarežģīti, diezgan grūti saprotams. Aurika mums raksta jautājums, kā ir ar svētības saņemšanu caur tehnoloģiju TV? Piemēram, neviens taču nekristī virtuāli. Uz ko man atkal gribētos, piedošana, ka es izmantoju pirmās tiesības runāt. Turpiniet! Es gribētu sacīt, ka, piemēram, apostols Pāvils savās vēstulēs gan sāk, gan beidz ar to, ka viņš saviem lasītājiem līdzdala savu svētību. Un es nedomāju, ka svētītājs ir cilvēks. Kā jūs ļoti labi zināt, tā svētība jau neplūst no manis kā no cilvēka tādā ļoti tehniskā nozīmē. Tas stāsts ir par to, ka cilvēks ir tas, kurš caur savu attieksmi, caur savu klātbūtni nodod šo vārdu, un svētītājs jau ir nu, tā ļoti precīzi izsakoties Dievs. Kristus. Nu, te atkal tas piemērs, ko jau es piesaucu, ir viena lieta, kad pats Jēzus iestāda vakarēdienu un izdala saviem mācekļiem, un piepieši nākamajā kaut kādā līmenī tas ir mācītājs vai priesteris vai diakons vai kāds no draudzes vecajiem, kas iestāda vakarēdienu un izdala cilvēku. Un atcerēsimies līdz šim šad un tad pieredzēto, ka dievkalpojums ierakstīja vai transvēja televīziju. Tas ir bijis līdz šim reti un šur un tur, bet taču ir skaidrs, ka tad, kad mācītājs saka šo svētības vārdus un to ieraksta televīziju un pēc tam translē pārraid, tad taču tas, tā svētība skar ne tikai tos klātbūtnē esošos cilvēkus dievnamā, bet tā svētība ir pie visiem, kas šo dievkalpojumu skatās. Irīna raksta, ka vecie cilvēki laukos ir atdalīti no šādas kopības virtuāli, tas gan. Un Laura piebilst, viņa saka, piekrītu, veciem cilvēkiem ir traki. Kā varētu integrēt vecos cilvēkus? Jā, nu tas tā ir patiešām aktuāla problēma, jo veciem cilvēkiem šī tehnoloģija savukārt nav lielākai daļai pieejama. Bet veciem cilvēkiem arī fiziski atnākt kādreiz uz baznīcu nav nemaz tik vienkārši. Nu, tāpēc es saku, viņiem ir dubult sarežģīti, jo viena lieta ir, ka viņa vecums, viņa fiziskais stāvoklis neļauj viņam atnākt. Un tad plus pie tā viņam nav šīs tehnoloģijas, kas viņu padara nu, dubultā. Bet ar to es gribēju vienkārši teikt, ka tieši tāpat kā draudzes taisa dažādas iniciatīvas, lai, noteiksim, atvestu
kā cilvēku uz dievkalpojumu fiziski, baznīcā, lai viņš varētu sajust to lietu, ka varbūt drīz vien pienāks laiks, kad draudzēm vajadzēs izrādīt šādu palīdzību, ka kāds var palīdzēt tam cilvēkam ļoti vienkāršā veidā būt dalībniekam. Ļoti pareizi, jo, piemēram, nu pat organizējot attālināto mācīšanu skolēniem, tika secināts, ka ir kādi bērni, kuriem nav viedierīču mājās. Un ir tātad organizācijas uzņēmumi, kuri šīs viedierītes viņiem uzdāvināja. Kāpēc, lai mēs nevarētu apzināt kaut kādus seniorus un vientuļus vecus cilvēkus un uzdāvināt viņiem nu, tik pietiekami vienkāršas kādas viedierītes, un kuras nav sarežģītas lietošanā, bet kuru nospiežot, nezinu, tur vienu vai divas pogas, šis cilvēks patiešām var pieslēgties. Šī jau nav tāda problēma, kas tikai tagad ir parādījusies. Es domāju, mēs visi ļoti labi, varbūt katrs zinām kādus seniorus, kuru vietā mēs esam maksājuši kaut kāds komunālos rēķins un kur nav, vēl nav varējuši apgūt visu šīs tehnoloģijas un viedierītes, bet nu, šobrīd izskatās, ka šobrīd viedierīču rīkošana ir tāda eksistenciāla lieta. Un tas būtu, es domāju, pirmais, kas būtu jādara, tiešām jāmēģina šos seniorus integrēt. Un tas būtu kaut kas, varbūt, ko varētu, kas būtu tāds baznīcas, varbūt uzdevums. Un atkal līdz. Droši vien neizliksimies, ka mums jau ir gatavi risinājumi. Ja? Bet, piemēram, atcerties, nezinu, vai jūs atcerties, es pieņem, ka mēs vēl atceramies, bija laiks, kad katrā, gan, nu vai katrā, ne, bet daudzos veco laiku, padomi laika mājokļos bija translācija, radio translācija, kas bija vienkārši kastīte ar pogu, kuru tu ieslēdzi un izslēdzi. Tur nekā cita nebija, kā vienkārši viena poga, bet tā bija visos mājokļos. Un es domāju, mēs gan jau piedzīvosim laikus, kad varbūt šādas padomi laika translācijas vietā būs vienkārši ekrāns katrā mājoklī, kur tev būs vienkārši jānospiež poga un tu nonāksi kaut kādā sasaistē, virtuālā sasaistē ar kādiem cilvēkiem, varbūt, kas tev ir svarīgi vai nozīmīgi. Ja? Bet tas viss ir eksperimentēšanas jautājums, tas viss ir mēģināšanas un es domāju dzīve, Dievs saliks visu savās vietās. Cilvēks ir diezgan adaptēties spējīgs. Mēs esam ar lielu izdomu apveltītas būtnes, un mēs atradīsim veidus un līdzekļus. Dodiet tikai mums laiku. Ja? Olga mums raksta, ir daudz, jau daudz ieguvumu virtuālajai videi. Cilvēki braucot autobusā varēs pavadīt laiku dievkalpojumā ar smaidīju. Kas būtu tik raksturīgi mūsu aizņemtajai ikdienai. Bet, ja nopietnāk, tad vairāk cilvēkus var sasniegt Dieva vēsts. Sveiciens no Dānijas. Tā patiešām ir taisnība, un šis jēdziens Dieva vēsts, evaņģēlijs, man liekas arī ļoti svarīgi šajā brīdī uzsvērt, ka Jēzus mums neteica ejiet un celiet baznīcas pa visu pasauli. Viņš teica ejiet un sludiniet evaņģēliju. Un kristīgā draudze kādos periodos saprata, ka labākais veids, kā es varu sludināt evaņģēliju un iemiesot Dievu valstību, ir celt baznīcas. Bet tas lielais uzdevums ir sludināt evaņģēliju. Un caur šo evaņģēliju pasludināšanu tiek dota gan tā Dieva svētība, par ko te kāds jau minēja, gan tur tiek dots Dieva vārds, tur tiek dots stiprinājums un tā tālāk. Un no šāda viedokļa pilnīga taisnība. Īstenībā pasludināt evaņģēliju, nodot saturu un vēsti, īstenībā šobrīd ir ļoti liels iespējas. Un tas, kas, manuprāt, izkristalizēsies burtiski pēc dažām nedēļām jau, ir tieši tas, ka tajā milzīgajā piedāvājumā, kas pēkšņi tiek izmests informācijas telpā, kur tu vari pēkšņi redzēt, dzirdēt dievkalpojumus no dažādām vietām, draudzēm, dažādus mācītājus, kas varbūt līdz tam bija tikai klātienē sastopami, ka tie, protams, nu, darbosies arī kā tāds savu veida, nu, tāds ļoti interesants transformatīvs tāds process, kur lielais jautājums būs par to, ka nevis kā man vispār kaut ko dzirdēt, bet kā man atšķirt, kā man atrast to saturu,
kas ir patiešām dzīvību dodošs. Un nevis tādā saukļu līmenī, kur kāds tur saka, mēs esam īstāki pa citiem, bet kur tiešām klausoties, cilvēks var iegūt lielāku mieru, izlīdzinātību un piedzīvot šo pasauli un dzīvi tajā kā kaut ko ļoti vērtīgu. Jā, es domāju, ka mēs arī ar šo domu varētu šī vakara diskusiju noslēgt. Cerībā, ka tie, kas mūs nedzirdēja un neredzēja tiešraidē Facebookā, ka tie mūs noskatīsies mazliet vēlāk ierakstā kādos citos mēdījos. Daiga Āboliņa vēl raksta, vai pavasara talka notiks virtuāli? Atkarīgs no tā, vai mums būs jāapkopja fiziskā baznīca un fiziskās baznīcas teritorija vai virtuālās baznīcas teritorija. Bet varbūt mēs varētu noslēgt ar tēvreizes lūkšanu šovakar. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Lai Dieva svētība ir ar jums, un šī svētība pavisam noteikti mūs sasniedz visur tur, kur mēs esam. Paldies līdz nākamajai pirmdienai. Paldies.